Šis video ir kanāla Metro Drēmers projekts. Šobrīd Rīgā nav plānots būvēt metro. Taču, ja to uzbūvētu, tad pirmā līnija varētu iet šādi. Please mind the gap between the train and the platform. Stacija Ilūgstas iela. Esiet uzmanīgi, durvis slēdzas, nākamā stacija ir Gunāra Astras iela. Rīgas metro varētu veidot, izmantojot Latvijas bagātīgās arhitektūras tradīcijas. Stacijas varētu būvēt jugendstilā, constructivismā, ampīra stilā un citos. Станция Рига Пассажирский будет обслуживать главный вокзал города и расположиться ближе всех к центру Старой Риги. Riga markazi bu 1209 yilnomalarda birinchi marta eslatib o'tilgan Sankt-Peter cherkovi kabi me'morchilik durdonalari bilan to'ldirilgan ajoyib joy. Осторожно, двери закрываются. Atenție, ușile se închid. Următoarea stație. Tas bija Rīgas metro pirmās līnijas būvniecības projekts. Ja jums patika šis video un vēlaties redzēt vairāk šāda satura, lūdzu abonējiet Metro Drēmers kanālu. Like if you enjoyed the video and subscribe to the channel if you want to see more similar content. Если вам понравилось данное видео, подписывайтесь на канал Metro Drēmers.